Šovakar, kad vairums no mums pie televizora ekrāniem skatīsies Olimpisko spēļu atklāšanas ceremoniju, emociju droši vien ne uz pusi nebūs tik daudz kā sportistiem, īpaši tiem, kuri Olimpiskajās spēlēs piedalīsies pirmo reizi, vai tiem, kas spēlēs piedalījušies iepriekšējos gados. Mūsu studijā šorīt kādreizējā Kamaniņa braucēja un Olimpisko spēļu dalībniece Ilūta Gaila. Labrīt. Labrīt! Labrīt! Jums jau droši vien arī emocija būs vairāk nekā citiem, kur Olimpiskajām spēlēm nav bijuši pat tūmā. Kādas ir sajūtas vairs aktīvi tur nepiedaloties, bet skatoties no malas? Nu, protams, es tomēr tā nejūtos kā no malas. Es tā domāju, tāpēc, kad noteikti būšu pie visām sacensībām klāt, arī komentēšu. Tā kā tās emocijas, protams, ir ļoti siltas un gaidu šo pasākumu jau kādu laiku. Vai Olimpisko spēļu starts ir īpašs vai ar ko tas ir īpašs? Jā, tas ir īpašs ar patiesībā ar uztraukumu. Tas ir tomēr citādāks uztraukums, un es to sajūtu īpaši pēdējās spēlēs, kad nu, tā atbildības sajūta ir milzīga pret to savu ģimeni, pret tiem saviem līdzutējiem. Jo viss skatās, tomēr pasaules čempionāts un pasaules kausa tomēr, nu, tas tā pastarpināti ir uzmanība, bet ne tāda kā spēles. Olimpiskās spēles vairāk ir psiholoģija, kurš būs spēcīgāks morāli? Es domāju, ka noteikti. Tas ir viens no galvenajiem faktoriem. Ilūta, kā jūs atceraties savas pirmās spēles 92. Gadā? Bija tāds, vai atceraties tās emocijas? Ko nozīmē tās pirmās spēles vai tomēr arī tās pašas emocijas bija pirms 2., 3. Vai 4.? Nē, katras spēles ir atšķirīgas, jo arī tā gatavošanās ir atšķirīga, trases ir citādākas un, protams, to nevar salīdzināt, nu, nevar visas spēles salīdzināt, katra ir atšķirīga, bet pirmā, protams, ļoti atceros labi to mūsu braucienu lidojumu uz turienu, tur bija vesels stāsts, kā mēs lidojām un tā īpašā pavadīšana no līdzutējiem un tās formas. Nu, tā bija īpaša reize, tāpēc, ka mēs atkal atgriezāmies Latviju kā suverenē valsts, tāpēc. Uh-huh. Ja mums divas jaunās kamariņbraucējas, Elīza Tīruma un Ulla Zirne. Vai jūs saskatat sevi viņās, skatoties sižets vai redzot arī viņas skāpja mūsu starta? Nu, labs jautājums, par viņas ir blondīnas, vai es esmu bruneta, tā kā tādas asociācijas mazāk. Bet, protams, es varbūt atceros arī, kā biju diezgan jauna, kad vispār sāku sportot. Un tas ir, viņām šobrīd noteikti ir arī tās sajūtas ar to, ka tas ir pirmo reizi, gan tas ciemats, gan tā uzmanība, kas šobrīd arī par cik mums ir tomēr gan sociālie tīkli, tā uzmanība ir pastiprinātāka nekā tajā 92. Gadā, kad mums nebija tā, ka uzreiz, kā nofilmē, uzreiz jau Twitterī iekšā, ja, es praktiski redzu, ko viņas dara ikdienā, ko viņas no rīta brokstīs ēd, ja, tad mums tomēr nebija tā komunikācija ar presu un ar Latviju tajā laikā. Kas jums pašai lika izvēlēties toreiz Kamaniņu sportu? Oi, tas bija ļoti sen un patiesībā vakar tieši bija Cēsīs, kur arī svinējām lielu jubileju Cēsu Kamaniņu sportam Cēsīs. Es nākus no Cēsīm un kas man lika izvēlēties, tas, ka tajā laikā bija ļoti populārs šis sporta veids. 80. Gads, mēs zinām, Verze Zuļa, Ingrīda Amantova trīniekā un tad visi bērni tajā apriņķī trenējās. Lūk, redzams, kā jūs atceraties. Vai atceraties šo brīdi? Tas varētu būt Sigulda, tad es tā domāju pēc tās jā, tā ļoti pasena. Šī ķivera vēl ir zila, tagad, kā redzat, viņa ir melna. Vai tā pati? Jā, studijā, par to man ir atsevišķi stāsts. Jā, šī Sigulda pareizi pēc startu pateica. Nu, viena no manām mīļākām trasēm, es praktiski augšējās virāžās brauc neskatoties. Nu, viņa ļoti patika. Nu, viņa bija arī, nu, to redzēt, galvu nevar pat manīt, jā. Bet lejas virāžas, protams, ir sarežģītas un man dažreiz tur grūti nācās ar to 15. Jo man garš kakls un atrāk to galvu atpakaļ un es neredzēju, kur es tur braucu. Paskatīsimies, kā mēs te izdējam. Nu smuki, nu tādu vainu. Ilūta, ja mēs šodien aizbraukt uz Sigulda, jūs izbraukt? Jūs bieži izbraukt tā profilaks pēc tā gribot, nu, atceroties redz, emocijas? Nu jā, es jau tikko minēju par to 15. Virāžu, tur arī bija tā mana kļūda un nu, lūk. Nekā labi tur laikam nebija. Ir arī citas trases, kuras var braukt neskatoties? Nu, ir, kur mazāks ātrums augšējās virāžas tur var neskatoties, vēl atbildot iepriekšējā jautājumu, es atvainojos, nepateicu. Nu, ka jā, kad tas
Nu jā, apjuku, teiksim. Jā, jūs gribat par Siguldu. Jā, joprojām ir vēlme uzkāpt, uz kamanām un nobraukt lejā. Protams, ir vēlme un brauc pēdējo reizi laikam pirms 4 gadiem bija Kamniņu sportam arī jubileja un tad bija veterāna sacensības un es braucu un savā grupā uzvarēju. Un galvenais jau izbraukt bez tiem bortiem, jā, tā taisni un lai tā bez tādām aiztiešanām. Tā kā tas man toreiz izdevās un es domāju, ja es patrenētos, varētu arī tagad nobraukt. Mhm. Ilgi, jūs minējāt, ka ir ļoti īpašs stāsts par jūsu ķiveri, kur mēs redzējām, kadros bija zila, tagad ir melna. Vai ķiveri, kāds ir tas stāsts? Cik ļoti īpaši ir tā viena konkrētā ķivere sportistam? Nu jā, šī varbūt es tieši domāju, ko es varētu atnest uz studiju un pastāstīt. Un tad man draugs Edgars ieteica, lai es paņemu ķiveri. Un es domāju, jā, kāpēc gan nē, tāpēc, ka patiesībā šie ir īpaši ķiveri. Un kā redzams, tagad viņi ir melna. Bet vēl es ar viņu braucu ar zilu, un tā ir ķivere, kas man nāca mantojumā no Ingrīdas Amantovas. Un tad, kad 2000. Gadā apmēram, es ar viņām jau biju nobraukusi 3 spēles, un 2000. Gadā Starptautiskā federācija izlēma, ka tās vecās ķiveres vairs nedara, viņas vairs nav drošas, un man lika iedeva melnu jaunu. Un tad es viņu uzliekot, nobraucu Lillehammeras trasē un sapratu, ka es neko nedzirdu. Viņa bija tik polstrēta un iedomēties, ja es pirms tam kādus 11 gadus biju brauks ar to iepriekšēju ķiveru un Kamniņu sports ir tāds sajūta sporta veids. Un tad man ir sajūta, ka es neko nedzirdu. Es vispār neorientējos trasē un nespēju izbraukt to trasi tā, kā es gribētu. Un tad treneri izlēma tā, ka ņemsim to veco, pārkrāsosim, nevienam neteiksim. Šis ir uzlīmētas virsū šīs te ar vienu meistars, kurš mācēja Rīgā pārkrāsot. Un praktiski neviens, tas ir mūsu noslēpums ar treneru kolektīvu. Un tā es turpināju to ķiveru veco braukt. Un viņi ir arī diezgan tādi jau palietot, bet neviens to nezināja. Un es turpināju braukt ar to pašu veco, tikai pārkrāsot. Bet cik būtisks ir šādas mazas, it kā nevienam no, tā, no ārpuses neredzamas detaļas sportistam šie knifi? Nu, tie jau ir tie, kas izsaka to rezultātu. Tas viennozīmīgi, tāpēc arī tik pieņemts lēmums riskēt un pārkrāsot ķiveri. Kā jūs vērtētu šogad mūsu Kamaniņu komandu kopumā? Martiņš Rubens ir izteicies visai ambiciozi par saviem plāniem. Vai mēs varam sagaidīt labus rezultātus? Nu, malacis Mārtiņš, tas patiesībā tāda psiholoģiska sevis tāda nostādīšana, kad es, nu jā, būs arī bišķi sliktāk, tas nekas, bet es domāju, viņš sevi virza uz to mēķi, jo ļoti svarīgi, ko mēs domājam tajā brīdī un kādi ir tie mūsu mēķi arī mūsu galvās. Un ja viņš izsaka to mēķi skaļu, un tad es domāju, ka viņš grib, ja kāds nokļūdīsies, tad viņam ir iespējas. Bet reāli ar to startu, kas viņam šobrīd, nu, es domāju, ka nebūtu ambicios cerēt uz to trīnieku. Ja, nu, tā objektīva, es tā teiktu drīzāk. Bet ja viņš būs sešniekā, mēs visi būsim priecīgi, jo iepriekšējā spēlē viņš bija tikai 11. Par pārējiem noteikti es novēlētu medaļu brāļiem Šicim, jo viņi to ir pelnījuši, viss viņa ģimenes atbalsts, viss ieguldītais darbs, ja, tā kā ir gājis nu, pa sezonu, tur eksperimenti, bet viņi iet uz to mēķi uz medaļu. Ja viņi būs medaļās vai tuvu tam, tas, domāju, būs ļoti labi. Stafete var būt dažādi, tur mēs zinām visādi pārsteigumi, bet mums ir iespēja, tāpēc, ka tur ir arī mazāk konkurence kā jau stafešu komandā, tā kā mums ir iespēja tur būt medaļās viennozīmīgi. Par pārējiem, nu, tur es domāju, ka meitenes vēl ir jātrenējis un jātrenējis, ja būs desmniekā Elīze, būs tiešām apsveicami, jo salīdzinoši maz vēl tas laiks ir, kam viņas par tā pavadīt. Ilūta. Skatoties iepriekšējās spēles, kā mēs ar kolēģiem dažreiz smējām, kad no Kamniņu braucējiem neviens īpaši negaida, bet viņi izšauj. 6. Gads Turīna, pēc tam 10. Gads Vancouver, kad nu, Turīnā mums bija bronza, pēc tam pēc 4 gadiem mums ir 2 sudraba medaļas brāļa Šīci un tagad ir klāt Soči, tātad vajadzētu būt zeltam. nu, kāpēc gan nē? Ja mēs Eiropas tagad vicečempioni kā stafetē, mm-hmm. Cik reāli, ka mēs varbūt varētu tādu zelta izcīnīt? Par stafetu ir tā, ka papētot rezultātus pēdējos gadus jau tomēr nu, nav bijis tik tajās medaļās, jā, jo tur tomēr arī māja ir aizgājusi, šobrīd nestartē, tur viņai tas plus bija, ka viņa startēja tajā stafetes posmā, kur vajadzēja to eksplozīvo spēku, un tur viņai tas bija. Tā kā es domāju, māja varbūt ir atslēgas vārds, ka viņa nav šoreiz. Pārējie noteikti var nobraukt, nu, tur var būt visādi pārsteigumi, nu, es neko nesaku, nu, es nemāku zīlēt, jā, bet nu, tā objektīvi, ja mēs paskatāmies, it kā nebūtu, jā, tomēr citi ir stiprāki, bet visādi var būt.
Jā, es vēl gribēju prasīt, jums ir četri olimpisko spēļu pieredze. Kuras no visām atklāšanas ceremonijām ir palikušas lielākā atmiņā? Noteikti varētu Albertville tā būt. Pirmās Jā, Latvijai. Viņi bija ļoti interesanti ar to, ka kā jau Franči, viņi bija uztaisījuši to atklāšanas ceremoniju tādu ļoti bagātīgu ar pārsteigumiem. Un tādiem, viņi bija tāda savdabīga. Nu, tāda nebija neviena. Jā, es domāju, jā, ļoti interesanti ar tiem. Tur bija gan akordeons, gan tie Franči cirks. Un, nu, tādi momenti, kas bija tiešām... Jā, tās bumbas meitenes gāja, kur ar tādām sniega bumbām. Jā, nu, tie visi tie momenti. Bet sanāca visās četrās piedalīties atklāšanās? Atklāšanās ne, Nagano negāja, jo mums laikam tur bija tālu jābrauc, un pēc tam drīz bija treniņu braucien, manuprāt, mums tur sanāca kaut kā. Bet noslēgumā... Mēs redzam Vancouver, laikam. Tas ir pēdējās. Jā pēdējās Vancouver. Spēles. Ko nozīmē sportistam? Cik tas ir tajā pašā laikā lieliskas emocijas, bet cik ir dzirdēts arī ļoti nogurdinošs pasākums? Cik ilgi uz kājām jāstāv? Nē, zīmā tas noteikti nav tik nogurdinoši. Ir īsāka šī ceremonija, manuprāt, kādas 3 stundas. Nu, tas ir to vērts. Tas jau nav tā, ka tev visu laiku jāstāv kājās. Ja? Tur pirms tam sportisti gaida to iznācienu, viņi tomēr ir kādā noteiktā tālpā. Tur notiek fotografēšanās. Man ļoti daudz bildes tieši no, kad gaidot šo atklāšanas ceremoniju, gan ar Grecu, kā esmu fotografējusies, tu vēl ar daudziem. Jo tad ir tas laiks, ko mēs varam veltīt arī citiem sportistiem, paskatīties, kādas ir tās parādes formas. Tas nav tik nogurtinoši. Tādam Grečkim vai citām zvaigznēm ir laikam grūti, kad arī citi sportisti nāk klāt. Bija tā, ka tiešām ir kaut kādas vietas, kur ir viens slavens sportists, un tad no visām valstīm sportisti iet un fotografē. Jā, princa Alberta arī gribēja nofotografēties no sākuma. Viņš tā kā atteica, viņš tur bija aizņemts, bet pēc tam viņš teica, nē, nākiet un gribu nofotografēties. Jā, un Grečks, protams, bija viens no populārākiem. Mhm. Jums četru olimpisko spēļu pieredzes, tomēr tā sievišķīgi gribu par tiem trikiem vēlreiz pajautāt, vai jums bija kāds īpašs triks pirms starta, kaut kas īpašs, tāds rituāls, ko jau jūs varat mums atklāt? Nu, bija noteikti vairāk, es tā uzreiz tā. Pirmais, kas man nāca, man arī līdzīgi kā Martinam ir šī roka rīvēšana, mēs esam pamanījuši, man arī bija kaut kāda tāda roka sasitiena, kas man nāca kaut kā dabīgi. Un pēdējos gadus es bez viņiem nevarēju nemaz iztikt vai nu tur pret ledu. Oi, te vajadzētu vairāk vietas, tā kā pret ledu un tad vēl kopā tās rokas. Nu, es tagad tas tā pēkšņi, ja nāca jūs jautājums, tā kā es tā uzreiz nevarēšu precīzi to parādīt, bet bija man kaut kas ar rokām tāds, jā, izteikts, bez kuras vairs nevarēju. Kas noskaņoja morāli braucienam. Jā, tas morāli, protams, un tas tev to tā kā tādu, nu, to... Kā es saku, nu, to sparu iedot tādu. Jā, es domāju, Martinam tas roku kustības, viņš pēc tā noteikti vairs nevar nostartēt. Jā, tad lai Martinam arī palīdz roku kustības, jā. Paldies. Paldies, ka atnācāt šajā rītā. Paldies jums, ka uzaicinājāt. Mūsu studijā bija tātad kādreizējā kamaniņa braucēja četru olimpisko spēļu dalībniece Ilte Gaile. Pareizs laiks 8:01, laiks ziņām.